Bet tagad ar Zaļo un Zemnieku savienības virzīto veselības ministra amata kandidātu bērnu slimnīcas vadītāju Andu Čakšu pārunāsim veicamos darbus medicīnas nozarē. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka esat mūsu studijā. Par jūsu kandidatūru gan vēl jābalso Saeimai, bet ja kļūsiet par veselības ministri, kas būs jūsu darba pašas pirmās prioritātes? Nu, pirmās lietas jau tāpatās paliek tās, kas jau ir iesāktas, ņemot vērā, kad valdības rīcības plāns nav atsaucis un tas ir jāturpina pildīt, ja mēs runājam gan par finansēšanas modeļa meklējumiem, gan par tarifu pārskatīšanu. Tās aktualitātes, ko es gribētu tā kā uzlikt arī dienas kārtībā, noteikti ir saistīts ar onkoloģisko pacientu pieejamību izmeklējumiem, noteikti runāt par mātes un bērnu veselību, nu tas tās, kas ir par iepriekšējā gadā mirušajām grūtniecēm noteikti risināt, jo mums ļoti skaidri jāizsako šis grūtnieču aprūpes process. Tad vēl viena lieta, ko es noteikti gribētu runāt, ir par neatliekamajām palīdzībām, kas ir slimnīcās, ja mēs runājam par 24/7 stundu režīmu un par to, jo tā ir vieta, kur mums visvairāk šobrīd ir ar cilvēku resursiem grūtības. Un noteikti es gribētu stiprināt ģimenes ārstu institūciju, jo nu, tas ir pamats visai mūsu veselības aprūpei. Un nu, mums katram ir savas ģimenes ārsts, un tiešām tā institūcija ir jābūt ļoti stiprai. Vispār, ja mēs vēl tā kopīgi skatāmies, tad, protams, ka tad, kad ir lielāks haoss, ir svarīgi pārskatīt, vai visa likumdošana mums ir kārtībā. Un noteikti sadarbībā ar ārstu biedrību mums jāskatās uz ārstniecības likumu arī. Vai jūs piekrītat līdzšinējā ministra un valdības tādam kopējam uzstādījumam, ka vispirms reformas un tikai tad var prasīt papildu līdzekļus nozarei? Es teiktu, ka tā ir nu, tāda kopā darāma lieta. Varbūt līdz šim mums nu, tā kā nozarē nav labi izdevies parādīt, kurā vietā tas finansējums, kurš šobrīd jau ir, tiek izmantots un kāds par to tiek iegūts rezultāts, kam tas pietiek. Un, man liekas, ka varbūt mums tā precīzāk ir jāmāk pastāstīt un noteikti, ka reformas viņām ir jāiet kopā ar papildus finansējumu, jo nu, šobrīd mēs esam viena no mazāk finansētajām veselības aprūpes sistēmām Eiropā. Jāsaprot, ka bez papildus finansējuma nu, tādus ļoti lielus izrāvienus nevar veikt. Nu, brīnumi nenotiek. Tieši tas, ka līdz šim esat bijusi Gunta Belēviča, līdzinājā veselības ministra padomniece, liek daļai uztraukties, ka turpināsiet viņu iesākto līniju. Cik lielā mērā veidosiet Belēvičam tādu kā pēctecīgu darbu ministrijā un nozarē, un kas ir tie jautājumi, kuros izvēlēsieties savu ceļu? Nu, es biju padomniece 3 mēnešus, ja, un es domāju, tas man ļoti labi ļāva iepazīt situāciju pašā ministrijā un kapacitāti strādāt ar dažādiem jautājumiem. Es vairāk gribētu uzsvērt to, ka tas ir nu, tā kā valdības rīcības plāns, kur premjerministrs ir noteicis dienas kārtību un es eju piedalīties tajā kā komandas loceklis, lai kopīgi risinātu samilzušās problēmas veselības aprūpes sistēmā. Un tās lietas, ko es nosaucu, ir tās, kurām es tā kā gribētu akcentēties pašā sākumā noteikti uzreiz, bet nu, tomēr sekot kopīgi tam komandas uzstādītiem darbam. Vai jūs teikt, ka ir jāmaina nu, tā dēvētājs pakalpojumu grozs, ko apmaksā valsts, vai tur ir vajadzīgs tomēr kaut kādas izmaiņas jāpielāgojas tam, ko reāli valsts var atļauties? Nu, es domāju, ka būtu ļoti sarežģīti šobrīd pateikt, ka mēs darīsim kaut ko mazāk, nekā mēs šobrīd daram. Ministru kabineta noteikumi jau būtiski ar kodiem parāda, kuras lietas valsts šobrīd skaidri apmaksā. Formāli mums skaidās negatīvais grozs, ka mēs esam pateikuši, kuras lietas nedarām, bet nu, caur 15-29 ministru kabineta noteikumiem mēs skaidri redzam, kuri kodi tiek apmaksāti un kuras lietas tā kā tiek darītas. Līdz ar to es vairāk teiktu, ka ir jāsakārto nu, pats process katrā konkrētajā sfērā, lai būtu skaidrs, kas tiek darīts un kāds ir rezultāts, ko mēs sagaidām. Būtiski vērtē to rezultātu arī. Ir. Tad jūsprāt, visu, kas šobrīd ir valsts apmaksātajā šajā grozā, valsts reāli var arī atļauties? Atļauties nevar. Tas ir skaidrs. Šobrīd par to finansējumu, kas ir, to visu atļauties nevar. Īpaši, ja pretī saliek atbilstošas arī tarifus, nu, tā kā, vai tās cenas, cik maksā tas konkrētais pakalpojums. Jautājums ir, vai mēs šobrīd varam samazināt to, vai mums ir labi jāparāda, kādu rezultātu mēs gribam sasniegt, un ir jāmeklē nu, finansējums, lai to arī nodrošinātu. Bet tad kāds ir tas situācijas risinājums? Tad vienīgais ceļš ir palielināt finansējumu un nepārskatīt šo grozu?
es nedomāju, ka ir kaut kas tāds būtisks jārauj ārā no tā groza. Jāsaprot, vai nu, kādā skaitā tik daudz, kas ir vajadzīgs, un noteikti, ka papildus finansējums būs vajadzīgs, bet ir pretī jāliek nu, tā kā rezultatīvie rādītāji, ja tā var teikt. Nu, vai mēs kaut kādās vietās nedublējamies un kaut kādas lietas nedarām lieki vai... Nu, saprast precīzi, kas tur apakšā ir. Tad jūs sakat, ka nav jārīkojas tā kā Latvijas banka vienkāršot saka, ka jāskatās tie pakalpojumi, kurus valsts var atļauties, un tajā brīdī, kad vairs nevaram, kā Latvijas banka saka, velkam svītru un sakam, vairāk nevaram atļauties. Un viena liela daļa pacientu tanī brīdī var palikt pēc daudziem pakalpojumiem. Mums ir nu, tā kā jāpiet tam tādā veidā, ka visiem Latvijas iedzīvotiem ir jābūt iespējai pieejamiem pakalpojumiem. Latvijas banka ir izstrādājusi arī šo te plašāku skatījumu uz veselības aprūpes nozares sistēmas uzlabojumiem, un viens no tiem ir šī te obligātā veselības apdrošināšanas ideja. Vai jūs esat iepazinušies ar Latvijas bankas piedāvājumu, un vai domājat ņemt to vērā? Es noteikti nu, piedalīšos sarunās ar Latvijas banku. Es šobrīd nevaru detalizēt runāt par Latvijas bankas piedāvājumu un noteikti, ka tas notiks. Nu, mēs runāsim. Bet vai obligātā veselības apdrošināšana ir ceļš, kas ejams? Tur jārunā par kādu formu. Es domāju, ka valsts apdrošināšana mums noteikti ir jāskatās, kādā formā tas būs, bet būs arī kopā ar Finanšu ministriju un premjeru jāmeklē tas veids, no kurienes tad varētu nākt šis papildus finansējums. Un tam nosaukumam varbūt nav tā būtiskākā nozīme. Ir svarīgi atrast, kādā veidā mēs šos pakalpojumus varēsim nosekt. Vai šeit ir vieta arī privātajiem apdrošinātājiem šajā sistēmā? Es uzreiz tā negribētu teikt. Es tā kā vairāk runātu šobrīd par to, ja mēs runājam par konkurenci, tad pakalpojumu sniedzēja konkurenci balstoties uz tiem rezultātiem, ko viņi var sasniegt. Jūsprāt, runājot par notikumiem, kas arī ir satricinājuši nozari pēdējās dienās, vismaz politiskajā līmenī, cik jūsprāt korekti valsts veselības ministrijas valsts sekretārs Solvits Zvidriņi rīkojās, izsakot neusticību Gaiļezeres vadībai pēc tam, kad atklājās, ka viņas priekšnieks un arī ārstu, būtībā politiskais uzraugs ministrs Belēvičs tur izmantojas pakalpojumu apējot pacientu rindu? Nu, es domāju, ka varbūt daži lēmumi bija pārsteidzīgi, neizvērtējot situācijas būtību. Un manā skatījumā ir svarīgi izvērtēt to situāciju, jo nu, zinot veselības aprūpes sistēmu šobrīd un to finansējumu trūkumu, es domāju, ka uz to nu, ir jāapskatās rūpīgi, kas tur noticis. Tātad iespējams pārsteidzīgi rīkojasies ministrijas ierēdnieciskā vadība? Es teiktu, ka jā. Un saku, piekrītot kļūt par veselības ministri, kas bija tā jūsu personīgā motivācija, kādēļ to darīt? Nu, man liekas, ir divi veidi, kā kaut ko mainīt, sēžot uz dīvāna un komentējot citus vai aktīvi piedaloties procesā. Es vienmēr esmu liekam bijis no tiem personības tipiem, kas ir gatavi izkāpt no komforta zonas un mēģināt darīt lietas. Enerģijas, protams. Es domāju, ka enerģijas pietiks, jā. Es noteikti gribētu aicināt vienkārši visu veselības aprūpē. Kritika ir ļoti laba un kritika patiesībā ļoti palīdz iet uz priekšu un atrast jaunus risinājumus, bet tas, uz ko es aicinātu, ir uz sadarbību. Sadarbību meklēt kopīgi, sēsties pie viena galda un runāt un atrast labākos risinājumus. Tā ir viena lieta un savukārt es sabiedrību aicinātu attiekties pret veselības aprūpu šobrīd, nu kā pret tādu grūtībās nonākušu objektu, pret kuru jāizjūt, ir cieņa un līdzjūtība. Mums šobrīd ir grūti laiki un mums ir jāizārstējas. Jūs teicāt, ka jūs vēlaties izcelt Saulītēji arī ģimenes ārstus. Jā. Viņi vakar, vismaz viņa pārstāvis, izteicās diezgan kritiski par jūsu kandidatūru. Kā jūs sadarbosieties? Kā atradīsiet kopīgu valodu? Es domāju, ka es uzklausu vienmēr ļoti dažādus viedokļus un es domāju, ka stāsts ir sarunās un sadarbībā. Es domāju, ka mēs atradīsim kopīgu valodu, jo man liekas, ka ģimenes ārsti ir tiešām vērtība Latvijā un mums ir jāstrādā uz viņu tās institūcijas nostiprināšanu.